Jau šajā nedēļas nogalē Liepājā norisināsies Baltijā lielākais pludmales festivāls Summer Sound, un tā būs 11. reize, kad festivāls aicina uz plašu muzikālu un izklaides programmu vasaras piedzīvojumu baudītājiem. Jā, un festivāla labiekārtotā telšu un kemperu pilsētiņa būs atvērta jau no rītdienas, jāteic arī šodien jau ieskaņas pasākums. Tomēr galvenās norises plānotas piektdien un sestdien, kad arī būs festivāla otrajā dienā ierastais pludmales volejbola turnīrs. Bet mums pievienojas Summer Sound rīkotais Uldis Pabērzis, ar viņu runāsim vairāk. Labrīt! Labrīt. Festivāls mīļi sauks par summerīti, ja. Kā es saprotu, kas jums pašam tas ir? Nu tā tīri emocionāli, personiski. Tas ir piedzīvojums gada garumā, jo festivāls principā nekad nebeidzās, tikko beidzās viens festivāls, jāsāk plānot nākamais, un tā ir gatavošanās cauru gadu festivālam. Vairāk nekā darbs, es saprotu. Jā, protams. Un jāteic, labi esat saplānojuši arī šogad, tiešām daudz spožu vārdu, gan ārzemju viesi, pašmāji, protams, mūziķi, no Ukrainas Kalušu orkestra uzstāsies. Jā, viņi atvērts piektdien galveno skatuvi, tā ka viņi būs pirmie, līdzīgi kā pagājušajā gadā, kad bija Go Away. Ļoti labs apmeklējums bija uzreiz jau pirmajam māksliniekam, un jā, tur būs arī daži pārsteigumi tieši viņu uzstāšanās laikā. Bet cik jums daudz pašam iedvesmai visu to darbu darīt, kas ir gadu garumā, kā sacījāt, arī sniedz atsauksmes apmeklētā? Jo es saprotu, ka pērn, nu, tur ap 40 tūkstoši cilvēku abās dienās arī pabija, un vienkārši, nu, cik daudz ir tas, nu, tāds atgriezieniskā saite, es spēju pabarot jūs emocionālo vajadzību. Jā, tas ir, man liekas, tas viena no lietām, kas tā kā virza to visu uz priekšu, tas pozitīvais rezultāts un tās pozitīvās atsauksmes, ko mēs dabojam atpakaļ no apmeklētājiem, no sadarbības partneriem, no jā, vienkārši novērotājiem no malas. Jā, tas pēdējos gados īpaši ir jūtams, kad mēs esam gūši tādu lielāku atsaucību arī Liepājā uz vietas. Ir sasniedzis festivāls jau to līmeni, kad par to nav jāstāst nevienam, ka tas jau ir zīmols pats par sevi un nav jācīnās ar marketingu. Tagad kas tas tas Summer Sound? Es domāju, ir nedaudz vieglāk. Jā, es domāju, ka mēs esam daudz pamanāmāki nekā iepriekš, bet vienmēr jau ir jāatgādina. Kas ir interesanti, mums katru gadu aptuveni trešā daļa ir jauni apmeklētāji, kas pienāk klāt. Jā, tā ka, nu, vismaz tas bija pagājušā gadā. Un šogad arī izskatās pēc tām aptaujām, ko mēs veicām, ka būs liela daļa, kas ir, kam tas būs pirmais festivāls. Jā, no Summer Sound ir Baltijā lielākais pludmales festivāls. Jūras, smilts, saule, tas ir ļoti tāds magnētisks faktors, bet arī ļoti tāds, nu, riskants faktors. Ja no laikapstākļa sagriežas un ir absolūti nelabvēlīgi. Nu, absolūti nelabvēlīgi nevar būt, tāpēc mēs esam tieši izvēlējušies šo laika posmu. Tas ir jūlija beigas, augusts sākums. Man liekas, jums būs paveicies ar vislabāko nedēļas nogales. Jā, jo laiks ir iesilis. Ja tur ir nedaudz lietas uzlīst, tas nav. Ir naktis jau pietiekami siltas. Dienas arī var pat karstums būt, tā ka es domāju, ka viss būs labi, ja tur kādu pilītu uzlīst, tas nebūs tik būtiski. Nav rudens vētras katrā gadījumā. Tieši tā. Nu, ir bijuši, es saprotu, ar skatuves būvēšanu arī tādi triki, ka vajag būvēt gandrīz ūdenī un gaidīt, kad jūra atkāpjas. Jā, jā, jā. Variācijas. Kas ir tas apmeklētājs īsumā vēl par to kopumā runājot? Es teicu, trešdaļa varbūt jauni, bet nu, tas ir, teikšu, drusku tādā slengā jauniešu tusiņš, vai tomēr? Vairs nē, jo principā mums pusi no apmeklētājiem ir zem 22 gadiem un pusi ir virs 22 gadiem, un diezgan liela daļa ir virs 35 gadiem. Tāpēc, ka mūsu muzikālais piedāvājums ir ļoti dažāds, mēs neejam nišā, mums ir no elektroniskās deju mūzikas līdz punkiem, hip-hops, rocks, pops, ļoti dažāds tas piedāvājums, un katrs var izveidot to savu programmu, kādu viņš vēlās un kas viņam interesē. Un viena tāda Summer Sound laba tradīcija ir arī volejbols, pludmales volejbols. Jā. Būs turnīrs? Jā, mums tradicionāli visus festivāls ir bijis tā, ka sestdiena ir bezmaksas ieeja no 10:00 rītā līdz 4:00 pēcpusdienā. Var jebkurš nākt iekšā arī bez aproces, un tajā laikā notiek gan koncerti, gan arī dažādas citas aktivitātes, tajā skaitā arī volejbols. Un volejbola tāds mini turnīriņš notiek pie lielās skatuves pludmalē, un tas ir tradicionāli katru gadu tā ir. Jā. Vēl kaut kādus īpašos, latviski sakot, virsrakstnieki, jāsaka, headliner, ja? Kaut kādas zvaigznes jūs gribētu izcelt, vēl mēs Kalušu orkestru pieminējām, varbūt kaut kas tāds specifisks šim gadam. Jā, nu, protams, galvenie headlineri, tas ir itāļu producents Medūza, ir Felix Jēn no Vācijas un Alle Farben, tie tā kā elektroniskās deju mūzikas, bet no pašmājas gribētu izcelt
būs Gustavo atgriešanās, kas būs ļoti interesanti. Gustavo jau ir uzstājies šovasar, bet tas, kas būs pie mums, tas būs ļoti tuvu tam, kas ir arēnas. Koncerts bija ar visām viesiem, ar konstrukcijām uz skatuves, tāds maziņš arēnas koncertiņš būs, protams, festivāla ietvaros, cik tas ir iespējams. Bet piedāvājums ļoti plašs. Jā. Un Summer Sounds nu jau ir arī tik nozīmīgs pasākums, ka ir speciāla vilciena reise. Jā, tos jau mēs organizējām arī iepriekšējos gados, bet šogad ir daudz labāk tas, kad ir regulārie reisi katru dienu, tas ļoti palīdz. Un vēl ir divi papildus reisi, kas ir piekdien turp un svētdien atpakaļ ir papildus reisi arī. Var paspēt aizšaut uz Rīgu, pēc kaut kā aizmirst un atgriezties vēlreiz atpakaļ. Arī tajā virzienā. Labi, lai, nu, lai tie laikapstākļi ar jūru sazobē vislabākajā veidā arī saliekas. Un paldies, ka atnācāt šorīt, lai dimd un lai izdodas. Paldies. Paldies. Uldis Pabērzis, Summer Sound rīkotājs, protams, Summer Sound LV arī īpaši mājaslapa, kur visas nianses, kuras mēs nu, nekādi nevaram paspēt šeit pārunāt, arī apskatāms visiem interesantiem, kas uz Liepāju būs izlēmuši doties šajā nedēļas nogalē, kurā gan arī daudz citu.